Es esmu nonācis tajā brīdī, ka man vajag mākslu un savos 40 gados, un cik viņu mums vajag, mēs vai viņai esam gatavi. Un nu, tāds globāls vispārībā jautājums ir posmi, droši vien dzīvē, kad mums vajag mazāk, un ir posmi, kad vai vairāk, un tas kaut kā mainās, tāpat tās, kā citas lietas dzīvē mainās. Es globāls jautājums, pēc tam man tāda konkrētāka, bet Aigara vispārībā tavs noskaņojums 21. Gadsimts, 19. Gads. Kā mums ir? Jau ir 19. Gads. Jā. Es klausos un domāju par to, ka pirmkārt ir to cilvēki tā, ka viņš nu, nav kaut ko pieredzējis, viņš jau nezina, vai tas viņam patīk, vai tas viņam nepatīk. Ja viņš nav to pūdēto sieru nekad pagaršojis, tad viņš sāk viņu... Un tam cilvēkam jau ir tāda, es domāju, tas ir nu, ģenētiski. Evolūcijas gaitā ir, tev ir jābaidās no kaut kā sveša, jo tas var apdraudēt tevi, un tur ir kaut kas visādas tādas lietas. Un arī tā publiskā tēlniecība, kā es jau te runājām, ir, nu, tā Latvija ir ziemeļi, tur samērā nabadzīga vieta, nav tā kā Itālija, kur visiem visu gadu aug visādas olīvas un tā. Un ir tas, kad... Nu, nav tās tradīcijas, un tie cilvēki īsti nesaprot, vai kas ar to notiek. Ja? Jo tieši tas piemērs, kur mēs kā producenti, mākslas menedžmenta informācijas centrs, kvadrināls ietvaros uztaisījām to tēvoci Semu, ne tēvoci, bet Semu, Pērtiķi Semu. Un tad ieinteresējās jaunās teikas apsaimniekotāji. Un viņi ar ļoti lielu tādu uzmanību, bet var just, ka cilvēkiem kaut ko gribās, piešķirt tev vietā identitāti. Ka ir tāds liels vakums, jā, ne? Viņš attaisa tik daudz kvadrātmetrus, bet nav jā, tas, jā, un galvenais, mājās, ne, nu, nav rakstura, nav tai vietai kaut kādas sejas tā īsti. Un tad, viņi ilgi, un tad viņi saka, nu labi, mēs uz pusgadu uzliksim tā, nu, Un viņi saņemās un uzliek, un pēc viņiem ir pirmkārt, es runājos ar to īpašnieku, un viņš saka, pirmkārt ir tāda ļoti diskusija, sākumā kādam nepatīk diezgan tā, kas tad mūs pa mērkaķiem uzskata, un tie biznesmeņi kaut kā tur runā, un tad kādam patīk, kādam nepatīk, un kaut kāds tagad ir pagājuši, man liekas, kā 3 vai 4 mēneši, un viņi saka, ka tas beigās tas rezultāts ir lielisks, taksisti brauc pie mērkaķa, Ir galamērķis. Jā, tas ir tā, nu jā, tieši tā ir pilsētā ir zīme, jā. Viņi ir neparasti, bet pēc kāda laika cilvēki viņi ir pieņēmuši, un viņi saprot, ka tas, tā vieta ir iegūsi raksturu, ir iegūsi savu stāstu, jo tur ir arī aizmugurē tam māksliniekam tāds stāsts par kosmosa apgūšanu, par dzīvnieku iesaistīšanu tajā eksperimentos ar kosmosā. Un, nu, tas tur arī nav, tas nav tikai tāds popkultūristisks vēstījums, nu, tas salikums. Un kopš tā laika vairāki attīstītāji ir arī pie manis vēršies un konsultējušies un domā par to, jo viņi ierauga, ka ir tāds risinājums, ka tas dod labu rezultātu. Vieta iegūst savu raksturu, savu seju, savu nu, identitāti, un cilvēki jau sāk domāt. Un es domāju, ka nu, jā, ir jārunā, bet vislabākais, protams, ir šie piemēri, kas... Kuri paši... par sevi stāsta un rāda, ka tas strādā cilvēkiem iepatīkās, viņi pēc tam nav gatavi šķirties. Bet tas pats alūksnē, ko mēs dzirdējām. Ļoti klasisks piemērs ir Eiffeltornis. Viņš ļoti nepatika. Zolā teica, es eju dzert kafiju Eiffeltornu kafēnīcā, lai neredzētu tās šausmas. Ja, un tagad viss brauc skatās, tas taču ir Parīzes seja. Ja. Olga, kā tev liekas, mēs... Tā tēlniecības popularitāte, viņa iet tā, viņa iet uz leju, vai vispār, varbūt, grafiski kā, vai vispār kā tev liekas Latvijā un mums? Man liekas, ka tā popularitāte Latvijā ir sezonāla. Ja cilvēki atgriežas no ceļojumiem, pārzemiem, tad interese un vēlme redzēt vairāk skulptūras iet uz augšu, bet tuvāk pavasārim un ziemā, tad tā... Atkal slēpes tirgot jā, var un pirkt jā. Un tā Nu jā, tā līnija iet uz leju. Nu, bet vispār tā bildnīša paliek arvien lielāki, nu, pavasarī un vasarā katru gadu
cilvēkus interesē vairāk, nu, tu kā mākslinieks esi jau ilgu laiku Gintrem skolotājs. Citreiz parādās tādas bažas, kā izauga vesela paudze, kura bija atņemta iespēja novērot skulptūras parādīšanu un vēl tās visas tendences, kad visas spēles un kļūst divdimensionālas un pietika ar to, ar tām vizualizācijām un nu, tēlniecība kā tāda ekrāniem. Vairāk nav. Bet tēlniecība, kā viņi vienkārši nav spējīgi uztvert un saprast, ja? Un tauta, ja, cilvēki vairāk, ja skatās televizoru vairāk. Kaut kāda tāda jauna paudze, īpaši Latvijā, kad pilnīgi normāli daudz desmit gadus bija tā kā tāda parādība, kā skulptūras demontē, vai viņi pazūd krāsainiem metāliem, un tajā vietā nekas nerādās. Nu, krāsaino metālu nodemontējuši ir viena daļa skulptūra Latvijā, tas ir skaidrs, vai ne? Nu, jā, nu, daudz. Bet vai parādās tajā vietā kaut kas? Jā? Ginter, kā tev? Uzreiz tā, mēs visi esam... Ko par ko? Vispārībā par situāciju valstī. Es zinu, ka tu tāds neizbaigais optimists, bet... Nē, es saku par audzināšanu, tad es jau vairs pēc šodienas bez čela neēdīšu. Viss. Grūti būs. Tas ir attiecās, viss vajag tik barot iekšā. Viss. Un es tikai... Nezinu, šodien mums čels bija pusdienās un Ginteram blaku spēlēja. Ļoti viņš... patīk, es vairs neēdīšu bez čela. Bet runa ir par citu, ka... Būvniecība attīstās desmit reizes ātrāk kā telniecības objekti, un vispār te ir jāatgriežās pie tā paša jautājuma, vai telniecība vidus objekts nevajag piesaistīt pie būvniecības izmaksām uzreiz. Un kā tas ir valstis? Nu, kad ir publiskais pasūtījums, tā telniecībai pieņemsim tur 2% no izmaksām, tad tā lieta atkrist pati par sevi. Kurās valstīs tā ir, tu zini? Es esmu dzirdējis, ka tā kaut ir valstīs. Kur ir kaut kādā, un... es tā arī neesmu tā domājis. Lielākā Eiropas daļa. Jā. Un tas ir tas, pa ko es jau, kāpēc es to teikas bildi biju paņēmis, ka to, ko Aigars ar stāstīju, ka tās mājas neatšķirās ne ar ko no citām mājām citur. Tas ir kolosal... Arhitekti varbūt domā, ka atšķirās, bet tauta... Neatšķirās. Ir... Tas ir par arhitektūru, var izstāstīt vien kolosālu lietu. Kad man bija 20-30 gadus apakaļ, es biju mazs zēns, un man likās, man interesēja vēl mašīnas, man likās, būtu man Ford Scorpions. Es tagad viņu ieraugu un es viņu neatpazīstu. Un tad es aizbraucu uz Briseli, kur ir tie 70-80 gadu skaiskrēperi. Cik viņi ir nožēlojami? Viņi ir vienkārši nu, brutāli nožēlojami. Un tas ir, diemžēl, tas, kas notiks pēc 30 gadiem ar to, ko mēs tagad ar baigi bliežam, jā? Bet ja tai telpai nebūs tā rakstura, tad jau... Bet varbūt tas ir tiem uzņēmējiem, viņi tur 20 gados to visu atsit, un tas vairs neinteresē. Ļoti, man liekas, daudz ir, tā kā arī Ginters teica, no audzināšanas, un nu, mēs esam uzauguši tā, nu, tā paudze, kas tagad būvējās, tā viņi tomēr uzaugusi tajā padomu laikā, ja? Vairāk vai mazāk. Ne? Vairāk nav. Sāk Bet vienalga, labi, viņi uzauga 90. Gados, kad bija tāds, nu, arī bija diezgan trūcīgi. Nu, dzīvoklī viņam tā bija pie sienas plakāts, ar nu, Maiklu Džeksonu. Nu tā. Un to viņš tagad nomainīs varbūt labākajā gadījumā ar gleznu. Bet nav nomainījis ar gleznu. IKEA plakāts, nu varbūt. Nē, es domāju, bet ja tos, tomēr, ja tas bišķi, tā māja izauga, tā istaba piebriest, viņi paliek pa 400 kvadrātmetriem pārvēršās. Nu, jo nauda ir. Bet, ko lūdzu? Bet un paliek tukša, jā. Jo, un, nu labi, tas Jackson plakāts, es tomēr galvoju, viņš pārvēršās par kādu gleznu. Bet tā domāšana, ka tajā lielajā telpā var parādīties tēlniecība vai ārpusais loga. Vai... Hektārā, kas latviešiem ir tāds mērķis, hektārs. Jā, hektārā jā, tajā poliklinikā, ko es tās lielās mājas sauc par poliklinikām, jo tāds normāli maza poliklinika. Tāda pašvaldības mērogā tā ir poliklinika. Jā, un
tur, bet jo tajā galvā jau nav tās, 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 tās sēklis jau nav bijusi. Tajā tā sēkla varbūt bijusi tam Jackson plakātam, jo tā viņš ir... Nu, draugam bija. Pa, jā, jā, nē, nu... Kas vēl Jackson plakātam? Nē, tas... Inters vēl nav noņēmis viņu vienkārši. Ar es pats jau vairāk tādu dārznieks un par mākslu maz, bet es vienkārši jūtu, ka man gribas, man te gribas un tagad ir tik daudz, es īstumā jūtu, ka man ir tāds spēks enerģija un kaut kāds tāds radošums visapkārt uzreiz. Bet man pārsteidza cipars, bija lekcijā dzirdēju, kad Berlīnē tur neilgā laikā, piemēram, 400 ārtelpā, kas ir parkos, ielās, 400 lielas un figūras mākslinieki izvietojuši vienā pilsētā, nu kaut kādos tur 10 gados. Un tas tā kā riktīgi daudz liekas, un pilsēta pako iedzīvotājus tērē tam kaut kādu drušanu budžetu, naudu, nu varbūt daļa ir privātais sektors, bet noteikti daudz ir tāds valsts vai pašvaldības sektors. Un beigās tā pilsēta ir tādā Eiropas kontekstā, varbūt pateicoties arī tam, ieguvis kaut kādu tādu nu, to radošumu, un kā mēs arī Berlīnu pazīstam, nu, kad viņa nav nobombardēta un no jauna uzbūvēta, bet ka viņa ir tāda jauniem cilvēkiem radošiem, daudz lietas notiek un vispārreiz. Tas ir tas pats stāsts, droši vien, ko mēs runājam par torni bez mākslas, ar ko viņš atšķirās ar torni ar mākslu, un ka viņš ir kaut kas vairāk, un pilsēta bez mākslas, parki bez mākslas, vide bez mākslas. Varbūt tās, ka mums vajag tikai to, lai Ventspils, vēl kāda pilsēta parāda, ka viņi sāk likt, un tad pārējās sāks just, ka viņām nu, kaut kas ir drusku mazāk nekā citām pilsētām, un tad pārējās pavilksies, jo būs tas pats piemērs, ko Aigar tu teici, ka mums vajag pāris piemērus, un lietas pārējās saprot, kad Džekiem draugiem bija Michael Jackson plakāts, un arī man parādījās. Nu, varbūt mums vajag vienkārši laiku. Pagājuši 30 gadi, kopš 90. Gandrīz jau, un vēl 30. Vēl 30. Mans jautājums ir, vai mēs to varam ietekmēt, pātrināt, jo es jūtu, ka es savu dzīvi uzlaboju, ļaujot ienākt mākslai savā dzīvē. Vienkārši dārznieks, maizes cepējs, kurpnieks vai pārdevējs, man tā kā ielaistu kaut kādā veidā un bieži vien savā pagalmā, nu daudz dzīvokļu māja pagalmā vai kaut kur, kad mēs būtu ieguvi. Un es gribētu kā dārznieks to veicināt un kaut kā, lai tas ātrāk notiek. Mans jautājums ir, Ginter, kā mēs varētu ātrāk vai vajag arī, vai... Varbūt, ka nevajag. Viss ir labi. Kā ir, ļaujamies evolūcijai un lēnām tā māksla atnāks, ja viņai būs jāatnāk. Arī ārtelpā. Nu, pirmkārt jābeidz kaut ko darīt pa brīvu un tad... Lai tā vērtība nostabilizētas. Jā, jā, jā. Visiem plenēri, šiem simpozijiem, ir, jā, plenēriem jāsāk, jābeidz darīt to par brīvu un otrs... Man, nu, ka tie... Es tā kā dala kaut ko pa brīvu, tad tas arī nē, nav tā vērtība zaudē, neceļās. Jā. Zaudē to vērtību, jā, jā. Nē, bet man nav īsti ideja tik strādāt. Nu, piedalotas konkursas, es arī pamanīju tādu tendenci, ka visi gaita uzreiz kaut kādu super izcilu, atzītu un kvalitatīvu un visiem... Kura darbo, pasaules slaveni un visu tautu pieņemtu, ja? Bet jāsaprot, ka lai tāds darbs parādītos, vajag augsni, vajag kompostu, tad vajag ļoti daudz, varbūt neveiksmīgu, vajag pieredzi gūt, bet mūsu Latvijas strēlniekiem tā pieredze ir atņemta, jo visi gaida kaut ko super puperi, ja? Nu, tiešām pārtraukumi 10-5 gadi priekš profesionāla tēlnika, tas ir nu, ļoti tāds nu, faktors, kurš ļoti slikti ietekmē attīstību un nerunājot par studentiem. Jā. Man jautājums varbūt tās no pašvaldībām kāds, varbūt es drusīti, jo mēs šodien dienas gaitā sapratām arī pašvaldību to problēmu, kad ir, varbūt ir kādai no pašvaldībām, konkrēts jautājums par to, kā jūs redzat, vai ieteikums, kā jūs redzat, kā varētu, varbūt tās, jā, nu, nevis viens mākslas darbs 10 gados, bet viens mākslas darbs 5 vai katru gadu parādīties pašvaldības publiskajā telpā, skolas, bērndārzi, ielas, skvēri. Ir kādam ideja, jeb kādam varbūt tā notiek? Un... Ir mazā pašvaldība, ar ko es tikko, kurai es uztaisīju tikko skulptūru, bet es atklāju to skulptūriņu, tas bija komponistā. Bet nu noteikti tāds noteikti līmeņa darbiņš. Noteikti tāda darbiņš. Un pašvaldībā postulē mazā Rūjienas pašvaldība pateica, mēs no šā gada katru gadu piešķiram 50 000 uz vides mākslē.
Un rēķinot uz cilvēku galviņām, tā ir blīvākā skulptūru vieta Latvijā. Pašlaik, jau. Nē, nu viņi jau to dara, jā. Tur, nē, nu tur ir visādi līmeņi tās skulptūriņas, bet, bet principā baigiem, nu reāli malači, kad šito dara un viņi priekš savas mazās pilsētas to ir, es domāju, dara riktīgi, riktīgi daudz. Viņiem tur vēl pieredze trūkst un kaut kas tā, bet ir kādam es domāju, idejas, ka tā ir laba lieta. Feirka ir labi piemēri, bet vai ir kādam idejas, mēs šodien saskarāmies to, kad, kas ir žūrijās, kas ir komisijās, kas ir tie cilvēki, kas noorganizē, pasūta, vērtē un beigās izlēma, kas tad nonāks tādī publiskajā ārtelpā. Kā vajadzētu, varbūt kā, tāpat kā ir Rūjena stāsts par to, ka viņi nolēma, ka viņi vienkārši no budžeta atliekas, nezinu, 1% vai kaut kā tā un velta to publiskajā ārtelpai visiem pieejamai mākslai, nevis kaut kur, kaut kādu... Nē, nu, bet redz, tas ir, tur ir atkal, tas nav tik skaisti, kā izskatās, tas atkal bija onkulis, vietējais, un viņam vajadzēja to pieminekli, bet es jau vairāk runāju par to, kad varētu atnākt un pateikt, redziet, mums te ir tāda problēma, mums vajag foršu mākslu. Vienalga, kas tas ir, dari, ko tu gribi, Tu esi profesionāls, tu esi skolā mācījies par tēlnieku, tu noteikti labāk zini, kā mēs, ko te vajag. Nu, tas ir tāds mākslinieka sapnis, vai ne? Viss sapņo, ka tā atnāk un man ir budžets 2 miljoni. Nē, nē, nevajag pat 2 miljoņus. Vienkārši vajag, kad tās pašvaldības uzticētos. Nu, būtu brāķi, būtu sliktāk un dažreiz jo kaut ko ļaunāk uztaisīs, jo labāk, man liekas. Mēs gribam būt tādi meistari un visu pirmo reizi uztaisīt, ka mēs jau baidamies kļūdīties. Nu, jā, tie jā, desmit deputāti vai komisija vai kāds, kad grib ar pirmo trāpīt tā, kad viens būs un īstais, vai bez kļūdīšanās mēs varam nonākt pie tās mākslas. Arī droši no tām 400 Berlīnē 100 nu, nav tik veiksmīgas vai kaut kā tautā nav iemīļotas, viņas lēnām tur nu, atmirs, nostums nostums. Jaunas, kur, viss normāli. Olga, par... Ir viedoklis par tām komisijām vai par tiem cilvēkiem, kā mēs varētu to organizēt. Nu, te ir viens čalis, tas ir piemērs. Nu, tas tāds forši monarhs, diktators, vai kā, nu, kad kāds pieņem gal lēmumu ātri, karalis mums tā patīk. Vai demokrātiski mēs arī varam tikt pie mākslas, nu, kad sanākam, izlēmjam, nu, pamēģinājam. Es nezinu, vai es varu iedot kaut kādu receptu, es varu kritizēt drīzek. Un, nu, pakritizēt. Jā, kritika būtu tāda, ka... Piedalotis konkursu, es novēroju, ka ļoti bieži komisijas pārstāv arhitekti un pašvaldības darbinieki. Un ļoti bieži tie cilvēki sastopas ar tēlniecību, ar mākslu pirmo reizi savu dzīve. Tā, bet tā ir mūsu tāda izglītības sistēma, no, es nezinu, no padomju laikiem, no citiem laikiem, kad arhitekti, nu, cilvēki, kas veido mūsu ārtelpu, arī mākslā ir nu, tā, tādī tēlniecībā un tā. Nu, zaika gaila, viņai vienkārši ģenētiski, viņai pašai gribās arī kaut ko veidot, viņi jūtās kā mākslinieks, bet arhitekti, jā, nu tas ir tas viens variants, ka viņi paši jūtās kā mākslinieki, bet viņi to sadarbību ar tēlniekiem un māksliniekiem ir tāda daudz, vai vismaz kāds veiksmīgs stāsts par, ka arhitekts arī uzaicina tev, piemēram, nu, Olga, un papildi manu arhitektūru ar skaistu darbu vai drosmi. Drīzāk, ka es griežos pie arhitektiem, lai... Halo, es te esmu, jā? Jā, nē, lai sadarboties, bet atkal no manas pieredzes neviens mans projekts, skulptūra ideja nebija realizēta kopā ar arhitektu darbu. Vai nu arhitekta darbs bija realizēta bez manas skulptūras, vai mans darbs nu, pietruka kaut kā jaudas vai līdzekļu vai laika. Ka... Jo arhitekti ir tie cilvēki, kas tomēr vairāk vai mazāk ietekmē pašvaldības mērogā vai arī privātā sektorā, ka attīstītājiem ir nauda vai tā ir pašvaldība vai privātais sektors un arhitekts ir tas, kurš dod to padomu, kā te veidosim to telpu. Aigar, tev ir kāds piemērs? Tu Singapūrā rādīji, kur arhitektūrai blakus paredzēja, ka vajag nolikt kaut ko, un tad te uzticējās, tu noliki. Un... Ja, ne, nu, ir tā, ka man liekas, tā, vai tas ir kaut kāda ekonomiska apsvēruma, bet vispār ir tiešām tā, ka man liekas, arhitekti cenšas tikt galā ar ēku, un parasti... Nu, atstāja to nu, aiz kaut kādas nākotnes robežas, ja, kur varbūt kaut kas būs, bet nu, nav tādas
idejas, es ļoti retos gadījumos redzu, kad arhitekti plāno un saka, te būs kaut kāds skulptūrāls objekts, te būs, te ir vajadzīgs nu, kaut kāda skulptūra. Ja. Es arī, cik man ir brīnišķīga sadarbība tajos gadījumos, kur es esmu strādājis ar lielajiem, nu, tā, gan divi Raiņi gadījumā, gan botāniskajā darzā arī ar arhitektu Ilzi Liepiņu. Bet nav bijis tā, ka Ilzi Liepiņu man pazinītu un teikt, es būvēju māju, uztaisīsim tādu telniecību. Es godīgi sakot, visu laiku gaidu to, bet vēl neesmu sagaidījis. Ja. Attīstītāji ir kādreiz jau runā par to un tā, bet arhitekti nē. Vai viņi... Vairāk attīstītājs prasa arhitektam, vai man būs vieta arī mākslē? Man liekas, ka tur ir tā es, protams, spekulēju, bet es domāju, ka ir tā, ka tam nabaga arhitektam ir kaut kādi tur 2 miljoni, un viņam ir jaustais projekts, lai tu jau uz 2 miljonos ar visu ierakstītos. Protams, tā telniecība ir gala rozīnīta uz visas kūkas. Un tad, kad viņam ir tas budžets jau tur iet uz beigām, un viņš saprot, ka... Vai no dārzam vai mākslē. Nu jā, kāda rozīnīta? Viņam tur vēl cukura drusku pietrūkst. Nevis rozīnītas, ja? Nu, kur viņš pārmet krustu un labāk, lai naktīs labāk gulētu, viņš par to nedomā, ja? Bet... Nu, Es tev laikam piekrītu. Mēs vienkārši nevaram atļauties vēl to mākslu ārtelpā. Mēs neesam tik uzkrājuši kapitālu, vai mums ir pārāk liela sociāla... Es jūtu, ka tie pasūtītāji šobrīd jau sāk par to domāt, jo tas ir viņu interesēs uzdzīt tās vietas identitātes to tieši aspektu, bet tas vēl šobrīd nav nonācis tā globāli līdz arhitektiem. Kaut gan noteikti tas spiediens parādīsies no pasūtītāja puses, no attīstītāja puses, jo un es domāju, arhitekti ar lielu prieku tad to sāks darīt, jo tad jau arī nu, tad vienosies par to, ka tas, tā nauda tur tajā kopējā pasākumā ir jāieliek. Jā. Nu, personīgi man bija tāda pieredze, kādreiz ar Gliebu. Gadus 10, 12 atpakaļ, bet arī līdz realizācijas neaizgāja, diemžēl, tur bija tas 8. Gads un viss tur pa burbuli aizgāja ar visu to attīstības projektu, bet mēģinājums bija tīri labs. Mēs 2008. Gandrīz bija jau, kad arhitekti un pasūtītāji visiem ir sajūta, ka varam, un tad vienkārši dabūja visu pa galvu un tagad atkal prasīs kādu laiku. Tieši tā. Māju paspēju uzbūvēt, bet tad jau arī tur... Nu, bet, nu, kā tev kā arhitektam nekās, kurā brīdī jākal pasūtītāji vai situācija būs tāda, ka mēs varēsim atļauties, jā? Nu, kad mēs varēsim atļauties, tas ir ļoti tāds retorisks jautājums. Ne, tas bet, es pilnīgi piekrītu, ka arhitektiem ir par to jādomā, jo tā ir vīdas māksla. Mēs jau projektējam, tagad te būs tāda apaļa piebraukšana, pa vidu tur strūklaka un kaut kas tur. Nu, visiem tik skaidrs, ka tas ir arhitekta darbs, nevis tur telnieks pēc tam to tur iemetīt. Tas ir arhitekts. Jā, un nu, man skaidrs, es kaut kā tur, bet pilnīgi taisnība, ka diezgan bieži tur tai rozinīt tai nauda vienkārši aptrūkās. Nu, ko tad? Bet tas nav par prioritātiem, turbūt to māju, tos kvadrātmetrus bišķi mazāk vai vēl kaut ko. Tas jau vienmēr par naudu jau ir stāsts, ka mēs vienkārši prioritātes krāmējam, ja māksla ir 103. Vietā, no tur nekad vieta arī nesnāks dārs. Skaidrs, ka mums te katram gribas, nu, man gribas tur lai māja ir skaistāk, telniekam gribas, lai tur skulptūra ir. Man, piemēram, šokējuši bija, ka tā atliešana maksā tādu baiso naudu. Nu. Dažreiz mākslinieks saņem par savu darbu mazākā lējais par savu atliešanu. Un tas ir vienkārši ir, nu tā, wow, tiešām, ja tā skulptūra tur ir nu, 100 tūkstoši, nu tad tur ir padomāt jauno Poršu nopirkt vai varbūt padzīvot bez tās skulptūras, nu domāt tas. Bet pēc 10 gadiem tas Poršs nekāds nebūs. Tieši tā, par to ir jāstāsta kaut kādā veidā. Un par šito es gribētu varbūt nedaudz vairāk no jums sadzirdēt. Kā tad, kas ir tā vērtība? Jā, tā ir Eiffels Domes ir pagājuši 130 ar kaut ko gadi, vai ne? Un viņš to vērtību tikai audzē, ja Poršam viņa krītās. Nu, mākslinieki, tā ir jūsu iespēja pacelt vērtību, jo es arī domāju, ka tas nav par naudas trūkumu. Tas ir vairāk par mūsu vērtībām, kurā sarakstā mums ir un kā sakārtot. Bet tas ir no naudas trūkuma. Nē, bet tas ir... Siltināšanas reiķi. Nē, man liekas, ka tas ir tikai normāls process, jo es to jūtu. Konkurence noliks visu savās vietās, jo arī attīstītājiem ir svarīgi, lai tā viņu vieta būtu savādāk kā cita vieta. Ja? Un tad tas ir... No, tas
iet uz to, jo skaidrs, ka nu, ir kaut kāds līmenis tajā arhitektūras izpratnē sasniegts, ir kaut kādas prasības pret būvniekiem, bet ir, man liekas, paliks skaidrāks, nu, skaidrāks, ka ar to nepietiek. Nu jā, galu gala, kad cilvēki ceļ un fotografējas pie tais fotografējas kāda pilsēta, viņi pārsvara tomēr fotografējas pie skulptūrām un arhitektiem arī tā bildīte ir kaut kāds procents. Un viņam to jāsaprot, Tas ir ļoti labs piemērs, ļoti labs. Es tikko biju Tallinā, viņam atklājas tā Tallinas arhitektūras bienālē. Un viņam ir tā tradīcija, viņi tur uz katru to izstādi, tā izstādu tā kā konkursu uz nelielu tādu paviljonu, tādu tā kā skulptūru, nu, telpisko vides tādu objektu, vairāk skulptūru vai tādu varbūt lielāka merogā. Un viņam tur ir tāds diezgan tāds veidojums, tāds interesants. Un tagad mēs dzīvojam tajā Instagram, skaidrs, ka tev tas nesaista, bet pārējie cilvēki visi dzīvo tajā Instagram pasaulē, un viņiem tur no Tallinas, no visām tam bildēm, nu tur pēc tagiem var redzēt, nu vienkārši tur visi bildējas pie tās kultūras, un tas paliek tāds tā kā veselas pilsētas, tāds trademarks uz kaut kādu laiku. Eifelīs, tikai un tiešām ideāli, ja tā skulptūra, Vai vides objekts, tad tas ir tādai bildēšanai ļoti... Es domāju, Daugavas krasts bez Olgas torņu vērotāji jau arī īstenībā, jo viņi noņemtu tur būtu nu, aplaupīta Rīga. Nu, ir arī daži jau veiksmīgi piemēri mums ir. Nē, nu, arī tas pats divi Raiņi un bibliotēka stāsta, ka tur nu, praktiski visu laiku cilvēki nāk un bildējās un pavada laiku. Tā kā tas ir, lai cik tas arī... Varbūt tur snobiski māksliniekam kādam izklausītos nu kaut kāda, nezinu, lieka lieta, bet man liekas, kad tas ir svarīgi tās attiecības, tā sajūta, cilvēka sajūta, ka viņš tur nu, grib pavadīt laiku, grib iegūt arī bildi, grib aizsūtīt saviem draugiem. Man liekas, ka reāli arhitektiem un investoriem ļoti grūti saprast, kādu mākslinieku uzaicināt vai kā to rīkot. Ir jautājums, nu kā tur notiek tā skulptūra rašanas, Jā, parādīšanas pilsēt vieta. Varbūt paši arhitekti neiet uz izstādē? Protams, ka neiet. Vispār izstādē ir tās vietas, kur ģenerējas un demonstrējas idejas un izstādes Latvijā tiešām mākslinieki telnieki, ja tais, tad tais uz sava personīga rēķina, atteicoties no jaunas mašīnas, ja, vai no kaut kādas dzīves apstākļus uzlabojuma. Vai ne? Raudu. Aigars jau raudu. Anta, nu pasaka. Jā, nu es divas lietas gribēju teikt. Tu kā arhitekts? Es kā arhitekts, es kā cilvēks. Labi. Ar savu pieredzi. Pirmais, mana dzīves pieredze ir, es te neuzaugu. Un atbraucot uz Rīgu, man bija tāda sajūta, ka visas skulptūras ir iegājušas muzejos. O jā. Ar vienādi sakot, ja tu gribi ieraudzīt skulptūru, tu viņi ierauga muzejā. Un tas ir tas izstādīšanas veids. Ja. Vidus Eiropā, kur skulptūra, teiksim, imperiālismā kādā nebūtu bijušajā valstī, skulptūra lielā mērā bija palīgs varai. Un līdz ar to visi šie Vilhelmi un visi viņi tur sēž un sēdēs un būs. Un tā ir tā tradīcija, par ko teica Aigars. Ja? Tā... Viņa turpinās, viņi sēž zirgā, bez zirga, bet tagad nāk klāpie moderni. Jā, jā. Viņa vienkārši, tur ir tas turpinājums tajai tradīcijai. Ja? Un savukārt, manuprāt, tas ir kā reize mākslinieku sabiedrības jautājums. Radīt procesu, lai tās skulptūras izietu ārā. Jo, piemēram, arī arhitektiem tikai tad, kad izveidojās kvalitatīva arhitektūras gadabalva, arī potenciāliem klientam un sabiedrībai bija iespēja saprast, kas ir kvalitāte, un arī izvēlēties to arhitektu. Ja? Jo uz gadabalvām bieži vien nāk arī klienti, un viņi novērtē to darīto. Ja? Jo pirmās gada balvas bija katastrofa, tas, kas tur...
tas, kas tur izstādījās. Jā. Jo faktiski runājot atkal par arhitekta darbu, jā, jāsaka tā, ka tā arī ir tāda, nu, varētu teikt tāds stereotips, ka arhitekts ko dara? Viņš zīmē mājiņas, vai ne? Pareizi? Viņš palīdz iztērēt naudu attīstīt. Nu, principā, bet principā tas, tas man ziļā, tā man dziļā pārliecība ir, ka arhitekts veido apbūvētu vidi, vai varbūt pat maz apbūvētu vidi. Ja? Un arhitektam vienmēr ir klients, un klients ir pirmkārt tas, kas maksā par to naudu. Ja? Tā, tad, tā ir viena lieta, otrs ir tas lietotājs. Vienmēr vidū ir lietotājs. Ja? Un tā, tas līmenis, no kura lien ārā šobrīd, varētu teikt, tā arhitektūras attīstība ir no pamatvajadzībām. Ja mēs vispār arhitektūru izskatām kā kaut ko funkcionālu, kaut ko tādu, kas nodrošina mūs ar kaut kādu, nu, teiksim, kaut vai patvērums, jā, un mēs tur zem viņa... Nu, siltums un... Jā, nu, kaut vai, es nezinu, izturība, jā. Un tad pēdējais ir jau tas estētiskais, jā, tās trīs komponentes tikai ir tā arhitektūra. Tas, tad mēs bieži mēs vien esam tajā līmenī, esam, jā, tas, par ko jūs runājat, bieži vien mēs esam tajā celtniecības līmenī, jā, kas ir tikai funkcionālais un tā drošība, jā, tā izturība. Un tas estētiskais, tas ir tas, kas šobrīd, manuprāt, akumulējas un veidojas, un, piemēram, šogad gada balvā bija izteikti kvalitatīvi objekti. Cik gadi pagāja no sākuma līdz... Pat pirmā gada balva bija, es nezinu, tas bija kaut kāda... es negribu sameloties, bet ap milēniumu kaut kur tā, ja. Tas nav ātrs process, jo vispār būvniecība, arhitektūra, tas ir dārgākais no procesiem, viens no dārgākajiem procesiem, ja. Un man ir tieši tā apvērstā situācija, ka no projektu uz projektu, piemēram, ja es veidoju arī kaut kādu ārtelpu, es ielieku tās vietas, kur varētu būt kaut kāds kulturāli objekti, un tad man klients jautā, vai es, nu, vai es esmu gatava par to piemaksāt. Renāt, sakot, tas klients vēl nav tajā, teiksim, tajā varēšanā, es pat viņam nepārmetu, viņš vienkārši vēl nav tajā varēšanā, jo viņam, piemēram, vajag varēt izīrēt tās telpas. Un tad ir tie, un parasti tas, kas ir gatavs to darīt, tas ir vai nu mecenāts, vai nu tas ir privāts klients, kuram tā ir privātā telpa. Bet es domāju, ka tur ir ļoti lielam impulsam jābūt tieši no tēlnieku puses, jo tas, ko es vienkārši jau atkārtojos, lai ieraudzītu to vides mākslu, kāds tas process tur ir, un lai viņš nesēž tajos muzejos. Tā jau dod tagad Olgai mikrofonu, tu jau iesildīji, man arī jau ir. Bet... Impulsu tēlniekiem, jā. Jāsaprot, ka tēlnieks ir ļoti specifiska profesija, dēļ tā, ka ļoti daudz jādara rokam, jāstrādā fiziski, intelektuāli. Tēlniekam jāuztur savu darbnīcus, jāsagada visus instrumentus. Tēlniekam jāriko izstādes. Es jau teicu, ka izstāde tas ir laba kvalitatīva izstāde no 15 darbiem, paliekošajā materiālā, tas ir jaunas mašīnas scēna. Nu, jāatkārto tas izstādes pēc iespējas biežāk, lai tevi neaizmirs, nu, vismaz, vienreiz trijos gadus, lai tevi neaizmirs. Par to iniciatīvu, es arī domāju, kā izraisīt, kā tēlniekam šitā situācija, un, protams, kaut kur jāstrādā, jo visu to, nu, kaut kā vajag, nu... Jo tas, kā to, Olga, risina to situāciju, ka tu vienkārši nenopērsi visu laiku mašīnu, tu tikai atlej un taisi, un pēc tam kādam iepatīkās aizgāja. Tu atkal atlej, uztais kādam iepatīkās... Es piedalos konkursus, nenormāli daudz konkursus. Un te arī daudz atņem enerģijas laika. Man ir 17. Gada 5 konkursi, kur man atnes vienu uzvaru, tā Aspazie kapas pasūtījums. Jā, bet gadas kā arī viss gads paiet konkursos. Jā. Tieši pa konkursiem arhitektūra vienkārši parāk bieži pēdējā laikā tiek rīkoti konkursi, kam reālas finansējums pat projektēšana ir nevarētu par būvniecību, vienkārši nav. Jā. Un tā izklājums pēc uzskaita uzrīko konkursu. Tā, jūs tagad tur jā, tas to, ko es ļoti bieži atkārtoju un pamanīju, īpaši tas Austrumu izpildu direkcija, svairākos konkursus rīkotas, nu, Rīgā, šajās konkursus nebija nekāda naudas, nu, pamata, jā.
Pat jau palika par modi nepiešķirt pirmo prēmiju vai nepiešķirt pirmo otru prēmiju, a varbūt piešķirt visiem veicināšanas prēmiju un atlikt to uz pusgadu un pēc tam veiksmīgi aizmirst. Arī. Jo tālāk, jo biežāk ir tāda situācija. Gadiem stāstu, jā, neveiksim, vai jābūt optimisti. Tagad mēs arī pabeigsim, nemocīsim cilvēks vairāk, nes tik ilgi nevar neko noskatīties, kur vēl par mākslu. Mēs varētu veiksmīgu modeli, kā vajadzētu notikt tām lietām, jo man tāds tur ir plais. Attīstītāji nezin, kā tas process notiek, pat arhitekti bieži vien nezin, kā mēs varam tikt pie tā, ko mēs gribam. Uzlipinām plastelīnā paši kopā, atlejam, paskatāmies kartons, maketes. Kāds ir tas? Man liekas, ka zālē sēž studenti. Varbūt viņam no malas ar jauno skatienu un skolas tādu pieredzi kaut kāda ir, kaut kādas formulas, kas... Ir kādam studentam viss skaidrs, kā vajadzētu? Nu, pirmas domas, kādas jums nāc galva. Kā, ko jādara? Kā jūs gribat dzīvot tālāk? Jūra līdz ceļiem. Kādus jūs gribat redzēt situāciju? Vairs negribu. No rīta pasludināja sev pat vēlnieku uz mūžu cilvēks. Vakarā vairs negribas. Uzzināja, kā ir. Es no malas skatoties, esmu bijis ar Zaigu, ar vēl kādu mākslinieku kaut kur iesaistīts procesos, kur tas viss iet, un citreiz patiešām tas ir gads vai divi, līdz nonāk līdz skulptūrai dārzā. Bet manuprāt, ir vienkārši risinājumi arī tādī visā. Es varbūt naivs un optimists un tā tālāk, bet es novēlu katram atrast īpaši turīgiem cilvēkiem, kuriem no viņu tās uzkrātās enerģijas un kā viņu iztērē, ir atkarīga arī nu, līdzcilvēku tā telpa, kurā mēs dzīvojam. Nu, kaut vai viņi dod uzdevumu arhitektiem un iekļaut tur mākslu vai neiekļaut. Tad es novēlu šiem arhitektiem atrast sev mīļus tēlniekus. Un tas ir tāds process, kas prasa drusītiņu tādu drosmi, jo par modernu mākslu pavisam reti, kurš ir gatavs, īpaši attīstītāji, viņi dzīvo Excel tabulās un kaut kādos ciparos, par mākslu ir kaut kas tāds miglā tīts aizpeldējis, bet es novēlu atrast laiku un drosmi uzmeklēt māksliniekus, iet pie viņiem runāties, iepazīt viņus, jo tas bija process, kuram es izgāju kā students cauri, iepazinu mākslinieks, man mainījās totāli domas par to, kas ir mākslinieks, kas ir māksla, kāpēc viņu vajag. Un ir pagājuši, protams, šim procesam man kādi 15-20 gadi. Es tagad ir tie cikli dabā, ir pumpurs, pēc tam ir zieds, pēc tam viņš apputeksnējās, aizmetās auglis, viņš briest, un tas ābols man ir tikai, man arī 15-20 gadi līdzīgi, kā Ants stāstīja par arhitektūras balvu, ka man viņš nobrieda. Un arī šeit es aicinātu cilvēks, kas drusku ir saskārušies, iedrošināties, saņemties, nonākt kontaktā ar māksliniekiem, ar tēlniecību, un jūs kaut ko bara nu iegūsiet beigās, un tas būs kaut kas tāds, ko izmēram par naudu nevar nopirkt, tāpat kā Eiffeļtornis un citas lietas, kas jūsu dzīvi padarīs bagātāku, kvalitīvāku, un tāda siltuma sajūta pirms jūs noliekat karoti, silti ap sirdi, ka jūs kaut ko arī skaistu esat izdarījuši. Tas tāds mans īsais, bet es nezinu, Ginter, tev... Noalgot viedokļu līderi. Tas ir tāds jauns termins. Tu kā Instagramā neesi, bet baigi gudri runā. Es tā... Kas pasaka, tēlniecība forša? Jā, es saku, tēlniecība forša, variet ticēt, variet neticēt. Paldies dāmām un kungiem, ka atradāt laiku. Olga. Jā, paldies par šo pasakumu, kas, man liekas, arī viens soliņš uz to ideālu. Maziņš, bet jā, kas zin. Bet, Mazs solīts uz priekšu. Armstrongs. Armstrongs. Armstrongs rulē, un mēs... Tuvienamies... Armstrongs teica, ka viņš uzkāpa uz mēnesi. Mazs solis cilvēkam, liels solis cilvēcei. Vai es tev saku, mazs solis cilvēkam? Sat... Ko tu tur esi? Vai tas ir tik svarīgi? Paldies!